Burtiņš D. No dūņām izraušas varde. Paceļ galvu virs ūdens un skatās. Dīķmalā pie dižā daģa sēž burtu meitiņa un darina burtiņu D. Un paskat, pēc divām stundām D ir gatavs. D-d-d, dimdina burtu meitiņas radio. D-d-d, visi, kuru vārdā ir burtiņš D, nāciet uz dīķmalu pie dižā daģa. D-d-d. Burtu meitiņa aizsteidzas, bet pie D pulcējas vardes, atlaižas balodis un dunduri. Daiļais D, mūsu D, lepni dudina balodis. Dūds deviņi dunduri un draiski lēkā 10 vardes. Jauno ziņu pa radio izdzirdējuši, skrien šurp arī bērni. Didzis un mazā Dorīte, Dainis ar Dāvi un divas dacītes. Atskrien un apskata burtiņu D. Ak, tad tāds ir burtiņš D, iesaucas bērni un steidzas prom. Du-du-du, dudina balodis. Kur jūs skriesit? Tāds daiļš D. Labāku neatradīsit. Du-du-du. Mēs paši gribam sev uzzīmēt skaistu burtiņu D, atbild bērni.